91. Gadā Madonā pirmo reizi ieradās pārstāvi no Vaijas pagasta Vācijā, lai raudzītu, ko palīdzēt, dalītos savā pieredzē, iedrošinātu un atbalstītu topošās Madonas slimnīcas uzsāktos būvniecības darbus. Pēc Latvijas neatkarības atgūšanas, pēc visam šim izmaiņām Austrum Eiropā, arī mēs sākam skatīties Austrum virzienā, varbūt meklējam tur sadarbības partnerus un tā izrādījās Latvija. Šā gada aprīļa sākumā notika tikšanās Vaijē, kur piedalījās visu piecu bijušā Madonas rajona novadu vadītāji, un es arī piedalījos tur, kur tika panākt konceptuāli vienošanās, ka šī sadarbība ir jāturpina un ir jānoslēdz jauns līgums. Bijušajai Madonas rajona pašvaldībai vācieši no Vaijas pagasta bija ciešākie sadraudzības partneri. Gadu gaitā Madonas apkārtnes pagasti saņēmuši daudz humānās palīdzības sūtījumu aprīkojumu slimnīcai, sociālās aprūpes iestādēm ziedojumus. Izveidota Madonas Vaijas biedrība, kas veicinājusi arī saikni abu valstu iedzīvotāju vidū. Drīz pēc stāšanās savā amatā es pirmo reizi devos Madonu un mani tiešām pārsteidza tā sirsnība un viesmīlība, ar ko kādu mēs tikām uzņemti. Un es cilvēks, kuram nebija līdz tam neviena pazīstama, ieguva draugus nedēļas laikā. Es domāju, ka šī ir lieliska sadarbība. Pašvaldības. Kopš šiem sadarbības uzsākšanas laikiem jau ir krietni attīstījušās un tā pieredze ir uzkrāta, varbūt tur mums ir, nu, jau šobrīd varam sadarboties kā līdzīgi partneri, jā. Bet iedzīvotāju attiecības, viņu savstarpēju pazīšanās, tas ir tāds pasākums, kuram droši vien nav ne sākuma, ne beigu, jā, var turpināties bezgalīgi, un tas nekad par sliktu nenāks, ka mēs viens otru labāk pazīsim. Kura gan mazpilsēta Latvijā var vēl lepoties ar savu nosaukumu Vādzemē? Proti līdztekus partneru attiecību attīstībā izaugusi arī Madonas iela Vaijē. Vaijē jau pirms 10 gadiem, atzīmējot sadarbības 10 gadu jubilē, tika atklāta Madonas aleja. Es arī piedalījos tajā reizē šajā pasākumā un ir fotogrāfija skaista no tās alejas, kur tobrīd bija tikai kādus apmēram 5 metrus garš posmiņš nobruģēts un stāvēja uzraksts Madona aleja. Mēs bijām arī šobrīd tajā Madonas alejā. Nu, jāsaka, ja mēs nezinātu, ka tur pirms 10 gadiem nebija nekā, tad neticētu. Kā gan sadarbību ar ārzemju partneriem vērtē paši iedzīvotāji? Kādi ir tie galvenie ieguvumi, ko sniedz starptautiskas attiecības? Godīgi sakot, arī es, iekams nebija bijis Latvijā, daudz nezināju par Latviju, bet tas arī ir mūsu uzdevums. Tāpēc mēs esam noslēguši jaunu līgumu, lai varētu paplašināt sadarbību, lai varētu informēt cilvēkus par Latviju. Es esmu bijis jau 35 reizes. Madona kā pilsēta pati varbūt nav tik pievilcīga kā tās apkārtne lauki. Un tagad ir, protams, Madona izveidojušies arī skaisti stūrīši, bet kad mūsu sadarbība sākās, tad pilsēta izskatījās diezgan pievilcīgi. Madonieši ir sirsnīgi un viesmīlīgi cilvēki. Kad viesojos Madonā, man prieks ir satikt tos, kuri bijuši pie mums Vaijē. Man patīk Latvijas daba, miers un klusums, kas ir pie ezeriem un mežos. Mana sirds tiecas uz Latviju. Kā teicis Saint-Exupéry, vislabāk saskata sirds. 1675 kilometri līdz tuvākajiem draugiem. Arī tas nav tālu, ja izveidojusies draudzība 20 gadu garumā.